kāda ir ekonomista atbilde tiem tam nozarēm, kur jau šobrīd reāli trūkst darba roku. Es nezinu, kur nav mazumtirdzniecības kasieru, būvstrādnieku un zivju cehā strādnieku. Neskatoties uz to, kas notiek ekonomikā, uzņēmēji vienmēr sūdzēsies par darba spēka trūkumu un pārāk augstām algām, savukārt darbinieki par pārāk zemām algām. Tāpēc mums ir jāskatās kopumā uz to, kas Latvijas tautsainiecībai ir izdevīgi. Ja mēs rādām jaunas darba vietas tikai un vienīgi zivju pārstrādē, mēs uz visiem laikiem paliksim pie zemām algām un zema dzīves līmeņa. Tas ir ļoti labi, bet tas viss prasa milzīgas investīcijas. Jā, otrais variants prasa ļoti nopietnas investīcijas, kā arī izglītības kvalitātes celšanu, tāpēc daži uzņēmumi tam pretosies. Tomēr ilgtermiņā tas atmaksāsies.